valsts kora trumpis un varēšana un iespējas ir tieši mūsu sastāva vai mūsu bagātajā sastāvā, jo ļoti daudz pasaulē radīts kompozīcijas, kur patiešām ir vajadzīgs arī ļoti liels sastāvs, lai to varētu fiziski nodziedāt. Mūsu mērķis ir gada laikā šeit sadarbībā ar brīnišķīgu Pētera baznīcas vadību veidot un arī zināmā mērā ar tām aktivitātēm, kas notiek šajā te baznīcā. Es domāju, šajā gadījumā mākslas izstādes, kas arī pirmajā mūsu koncertā būs saistīts ar Pīgožņa balves izstādi, kur latviešu mākslinieki rādīs pēdējā laikā gleznotās Latvijas ainavas. Kopā ar šiem darbiem mēs veidosim šo pirmo pavasara koncertu programmu, kurā būs iekļauti tādi opusi, kurus ļoti reti, varbūt arī kaut kā tīri skaitliski, kori var izpildīt. Un es gribētu kaut kā ļoti akcentēt tieši Richard Strauss lielās motetes. Un mēs gribētu nodziedāt šajā koncertā divus darbus, jo viņi ir ārkārtīgi daudzbalsīgi. Tas ir 16 balsīgs un dažkārt 20 balsīgs koris un solisti. Tā ir viņa izcilā, ļoti apjomīgā Deutsche motete, Vācu motete. Un motet Der Abend, vakars, ar Schiller vārdiem, kas ir tieši tapus, iespaidojoties no viena izstādes apmeklējuma. Tāpat mēs gribētu šajā koncertā parādīt darbus, kas kaut kādā mērā ļoti ir bijuši, šie autori ir bijuši ļoti nozīmīgi mūsu kolektīvam, piemēram, kā Svens Dāvids Sandstrēms. Un šī reizē mēs gribētu nodziedāt četras mīlestības dziesmas, kas arī ir ārkārtīgi daudzbalsīgs un krāšņas un ļoti interesants. Un tāpat tās kaut kā zinām atsauce šajā koncertā būs uz ungāru komponista Gergu Ligeti mūziku, jo, protams, ka mūsu pagājušā sezona bija ļoti īpaši saistīta ar vienu, varbūt, vispazīstamāko pasaulē opus rekviem, ko mums bija iespēja dziedāt pat trīs reizes vakarā, dzīvojot gandrīz mēnesi Vācijā, Rūras festivālā. Un šajā reizē mēs nodziedāsim divas viņa tādas kora miniatūras, kas saucās Nakts un Rīts. Nu, pavisam savādāk tādām sazīviskām un tādām, kā saka, ļoti dzīves un tāda, nu, tāda arī dabas mūšanās tādas ainiņas. Pavisam interesants jaunums, ko mēs izpildīsim pirmo reizi, būs divi slovēņu dižgari. Patiešām es atļaujos tā teikt. Es domāju, ka īpaši, ja mēs runājam par komponistu Mateju Kastelicu, kas ir salīdzinoši gados jauns slovēņu komponists, kura opusu mēs izpildīsim pirmo reizi ar nosaukumu Credo vai I Believe, kas ir ar ļoti neparastu, ļoti savdabīgu dramaturģisku veidojumu, ārkārtīgi interesants un ļoti īpašs atmosfēru radošs skaņdarbs. Un vēl viens slovēņu komponists ir Ambrose Čopī, un tās būs divas garīgas kompozīcijas. Tā būs viena kantāte dominum un viens ārkārtīgi skaists darbs diviem koriem ar nosaukumu Viņš vēlētos debesu drānas, kas arī būs pirmatskaņojums šeit Latvijā. Kopā ar Viktoru Keino veidosim tādu katra skaņdarba pieskaņotu vizualizāciju, kur viņš šīs te latviešu mākslinieka ainavu glēzens atdzīvinās. Un arī, teiksim, kora novietojums būs pavisam tādā neparastākā situācijā, kuras izvietots tajā vietā, kur parasti vispār korim ir jāatrodas baznīcā. Tas sanāk tā, ka dziedātāji dzieda ar skatu pret altāru un dziedātāji atradīsies šeit baznīcas aizmugurē.